20. gadsimta sākumā jaunu literātu kopu nodibina žurnāls Skaistums un nemiers. Starp autoriem arī jaunais un talentīgais Kārlis Skalbe. Pēc vairāk nekā gadsimta pie mūsdienu lasītājiem nonāk romāns, kuram tā autors Svens Kuzmiņš dod tādu pašu nosaukumu. Nu, tas ir arī tāds dzīves moto, kurš, man liekas, ir ļoti precīzs, jo viņi tajos divos vārdos baigi veikli iešifrēja tā laikmeta kodolu. Romāns iznāk izdevniecības dienas grāmata cikla Es esmu ietvaros, kurā mūsdienu autori stāsta par kāda latviešu literatūras klasiķa dzīves posmu. Skaistums un nemiers stāsta par Skalbes daidredzes pašiem sākumiem. 10 gadiem līdz 1905. gada revolūcijai. Tā ir drīzāk tāda izvērsta tā laikmeta simfonija, ja mēs tā sakām. Tad centrā ir Skalbe, viņa draugi, viņa laikabiedri, viņa mākslinieciskie līdzgaitnieki, bet tam visam apkārt nāk Vidzemes gubernijas sabiedriskā dzīve, Rīgas sabiedriskā dzīve, un tā kā revolūcija šeit nav iedomājama bez revolūcijas centrā, tad paralēli risinās arī revolucionārie notikumi Pēterburgā. Un uz šī fona veidojas rakstnieks, kuru daudzi no mums pazīst kā spožāko pasaku meistaru latviešu literatūrā. Tomēr Svens Kuzmiņš Skalbi ir ieraudzījis savādāk. Latviešu pirmais psihedēliķis un performanču mākslinieks. Ko es vēl varu pateikt pēc, kā es braucu Ziemeļmētas lūkoties? Tas ir psihedēlisks simbolistu gabals, kurš par pasaku ir devējams ļoti nosacīti. Un viņš ir ļoti radikāls eksperimentētājs savam laikam. Skalbi izmanto mūsu literatūrai jaunas mākslinieciskas konstrukcijas, un šo viņa laikmeta valodu izmanto arī romāna autors. Tur es mēģināju saskatīt, kādus mākslinieciskos paņēmienus izmantoja tālaika rakstnieki. Nu, piemēram, simbolisma instrumentiem šeit ir diezgan liela uzmanība pievērsta. Tajā brīdī, protams, tur ir arī mākslinieciskas konstrukcijas. Svens Kuzmiņš ir divu romānu un stāstu krājuma autors. Saņēmis Latvijas literatūras gada balvu, kā arī bijis nominēts Eiropas Savienības literatūras balvai. Tomēr, līdzīgi kā Kārlis Skalbe, arī viņš neaprobežojas tikai ar literatūru, jo ir pazīstams arī kā aktieris, žurnālists un raidījumu vadītājs. Jā, nu tā ir tāda Skalbes un Kuzmiņa transcendentā savienība, kas ir šis tēls. Es arī tur tā baigi neslēpju grāmatā, ka robežas starp šiem te diviem cilvēkiem brīžiem paiet uz vienu pusi, brīžiem uz otru, un beigās es viņu pavisam salaižu kopā, jo, nu, jābūt arī godīgam par spīti mākslē. Izdevniecības dienas grāmatu ciklā Es esmu plānots klajā laist 13 romānus un tikpat monogrāfijas par latviešu literatūras klasiķiem. Monogrāfiju par Kārli Skalbi gatavo literatūra zinātniece Lita Silova. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.